Ar skanīgu dziedāšanu, lustīgām dejām, bijušo dziedātāju suminēšanu, apsveikumiem un dalīšanos patīkamajās atmiņās Līvānu novada folkloras kopa Turki nosvinējusi savu 35. Dzimšanas dienu. Turku folkloras kopa, kur galvenais spēks ir turku sievas, es teiktu, ir tikpat slavens kā suīti sievas, kā suīti, bet varbūt pagaidām latgaliskajā pieticībā viņi vēl nav izslējuši galvu un varbūt 35 gadi. Jubileja ir tas brīdis, kad par turkiem, par turku sievu, par turku sievu slavu drīz uzzinās visa Latvija. Visi mūni vēji pētē, visi mūni vēji pētē, visi mūni vēji pētē, visi ļaudi saprūnoj. Latviešu literatūra zinātniece, valodniece Janīna Kursīte Pakule teica, ka turku sievas ir lieliskas, par to ir pārliecinājušies turisti no Rīgas, no citiem novadiem, par to pārliecinājušies studenti, kas pēta latviešu tautas dzīves ziņu, un arī Amerikas latvieši, kas ļoti augsti vērtē turku sievas un turku vīrus. Folkloras kopā Terēzijas Rubenes vadībā uz skatuves kopā dzied 3 pa 4 paaudzes, un nereizi dziedātāji neaizmirst savus priekšgājējus, tos arī sumināja jubilejas svinībās. Dziesmu pūrs folkloras kopā ir plašs, neizpalika arī plašāk pazīstamā latgaliešiem iemīļotā dziesma Skaidrovo lūda, visu pašdarbības kolektīvu dziedošo vīru izpildījumā. Dzejnieces Annas Rancānes vārdiem mūziku sarakstīs Eugeņas Karūdznīks. Turku pagastu pārvaldes vadītājs Aivars Smelcers pateicās kolektīvam par kultūrvēsturiskā mantojuma glabāšanu, savas rozes dāvājot divām tā saucamā zelta fonda dziedātājām un 3 jaunajām māmiņām. Tas, kādai latgaliešu tradīcijas ir tik dzīvot spējīgas un spēcīgas, labi parādās pēcticībā. Tautas dziesmu dziedāšana tiek pārņemta no paudzes paudzē, katrs nodot šo vērtīgo kultūras mantojumu saviem bērnu bērniem. Tas mums ir spēja, spēks dzīvot un nepadoties visādām nedienām kreņķiem. Viss spilgtāk to apliecina mūsu vecās dziedātājs, mūsu zelta fonds. Dod Dievs mums pārējiem tā nodzīvot kā viņas. Folkloras kopas turki dziedāšanu, muzicēšanu un dejošanu baudījuši nevien latgalieši, bez viņiem neiztikt arī dziesmu un deju svētku programmā. Tāpat būts ārpus Latvijas. Sievas, vīrus, bērnus un jauniešus visus vieno mīlestība pret tautas dziesmu un kultūru. Runājot par sīvam, ar sīvam labi satikt, tā nekada vaina. Ar vērim, protams, ir savādāk, ar sīvam savādāk. Svētkos izskanēja daudz labu vārdu, veselības vēlējumu, kam visam pāri virmoja sirsnība un mīlestība pret to, ko katrs dziedātājs dara. Es no sirds novālu ik katram mausējam, kas dzīd kolektīvā, stipru veselību, lai ģimenem iet ļoti labi un lai mums, ko lielajai ģimenei, folkloras kūpai turki, arī iet ļoti labi. Sveik turkus bija ieradušies daudzi Līvānu novada pašdarbības kolektīvi. Ar dziesmām un dejām bija arī folkloras kopa Ceirulejts. Aiga Kuzmina, Jāzaps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.